Vai ne, Mišanko? Lai viņi iet. Ne. Gan jau. Lai tik sniegu, lai tik sniegu, lai tik sniegu. Nu jā. Nu, ekspedīcijas pirmais braucējs. Bet vecī, tas ir diezgan riskant. Jūs redz malā. Kājas ir jātur kaut kā tuvāk. Es uzskatu, ka kājas vienkārši ir jātur. Aiziet, Mihail! Jā! Davai, Lauri! Davai, Lauri! 3, 2, aiziet! Tev labi iznāca, ko? Tu nebija vienīgā? Tā gan. Mīsu kalnu. Apdzinu. Nekas uz upi brauc. Brauc uz upi. Šeit papilnē, kā es mēģināšu pārbrauc pāri. Tik biezi!
pār. Okei. Okay. Cik tu izspari? Man līdz ceļiem! Nu, bet priecājies! Nāc pa sliedēm! Es tu līdz, es netieku ārā! Tik sen! Pagaid! Pagaid! Labs! Es mēģināšu izvēlēt, bet es šaubos, ka man izvēlēsies. Ak, šausis! Nu, ko? Mēģinam! Ir paņem savu telefonu pamēģināt nofilmēt. Pamēģināt. Tūlīt. Jā. Nu kā, braucam atpakaļ?